Nākamā kategorija – laikmetīgais dejas notikums. Un pēkšņi gulbi – choreogrāfi Agate Bankava, Agnese Bordjokova, Linda Krūmiņa, Laura Lapiņa, Burtnieku novada iedzīvotāji un sociālā dienesta darbinieki. Profesionāls sociālās dejas piemērs, kas aktualizē laikmetīgo deju kā telpu, kur satikties vienam ar otru un pašam ar sevi. Pieredzējuši dejotāji šajā notikumā satiekās ar neprofesionāļiem, akcentējot viņu nesamāksloto kustību valodu, kā pašizpausmi. Emocionāli aizkustinoša izrāde ar neatkārtojumu kustību valodas dabiskumu, kurā radīšanas process spēlē tikpat būtisku lomu kā rezultāts. Mēs esam Matīšos pie Burtnieku ezera. Es esmu Matīšu pagastā sociālā darbiniece. Un mēs darbojāmies projektā ar Intu un vēl daudzām Rīgas meitenēm, skaistā projektā, un dejojām laikmatīgo deju. Mēs ar Intu satikāmies Limbažos kafejnīcā Kļava. Un tad viņa man uzrunāja un izstāstīja ideju, ka Burtnieku novada sociālie darbinieki ar Burtnieku novada iedzīvotājiem varētu darboties kopā, radīt kādu mākslas objektu, mākslas izrādi. Un tad mēs darbojāmies kopā vismaz 3 gadus. Pirmā gadā mums bija projekts saucās Burtnieku pilsti īstokļus meklējot. Mēs izveidojām 4 mini izrādes un atrādījām iedzīvotājiem. Un tad mums bija projekts uz Latvijas 100 gadi – brīvība un piederība. Un tad mēs izveidojām izrādi un pēkšņi gulbi uz Latvijas 100 gadi. Un visiem patika. Un mums pašiem visvairāk. Tā sākotnējā doma bija, ka mums ir Burtnieku novadā 6 pagasti. Kad no katra pagasta brauks sociālais darbinieks un savā mašīnā atved 2-3 iedzīvotājus, lai nav jālūkā papildus transports nekas. Un no sākuma tā arī bija, bet laika gaitā jau mums lēnām sāka atbirt. Un tika jau uzrunāti tādi, ko mēs jau ar domu, ka viņš varētu darboties, ka viņam varētu patikt. Bet bija tādi, kam arī nepatika, kas pazuda un nekad arī neatgriezās. Kāds atnāca noskatīties izrādi, bet mums bija visdažādākie vecumi. Es domāju, ka Agatei ir 25 gadi, es nezinu, cik viņa ir. Es domāju, ka Agata mums bija visjaunākā, vai tā ir vai nav. Nav, jā. Un tad seniora kundzītes mums bija tuvu 80 gadiem. Un visi darbojāmies un patika. Burtniekos patiesībā man bija pirmais tāds saskaršanās punkts, kad es strādāju ar cilvēkiem, kas ir no kopienām, nevis, kas ir profesionāli izpildītāji vai aktieri, dejotāji, mākslinieki. Un no sākuma man bija diezgan ļoti baila, tad, kad bija tas pirmais projekts. Bet tad, kā man liekas, tas bija ļoti labi, jo mēs bijām vienādās pozīcijās, ka es biju ka pirmo reizi tādā projektā un arī viņi. Un tad mēs meklējām kopīgus veidus, kā tas, ko es zinu, un Inta un Agnes zinu, un ko viņi, kā mēs varam iedarboties un radīt mākslu kopā. Nevis, ka mēs, jo mums uzstādījums bija tāds, ka mēs nāksim, un mēs ar viņiem sarunāsimies, mēs piedāvāsim savas lietas, un tad skatīsimies, ko viņi var piedāvāt pretī. Un tā mums izveidojās ļoti veiksmīga sadarbība. Un tad Intai bija tā doma, kad vajag 100 gadēji. Man liekas, kaut kādā ziņā tā bija ar tāda ironija par tiem lielajiem 100 gadus projektiem, kur taisa tādas zvaigņu šovus, un tad tas viss notiek galvaspilsētā. Un tad Inta teica, ka vajag kaut ko ar viņiem, un vajag kaut ko, kas ir ārpus Rīgas, kas patiešām ir tiem iedzīvotājiem. Un tad bija un pēkšņi gulbi. Val no Rencēniem. Kaut kas piezvanīja, projekts būs, bet viss jau sākās Burtniekos, sākums viss bija. Te jau ilgi mēs esam kopā. Mēģinājām bija ļoti forši, man patikās. Es biju laimīga, ka vispār tikā ārā no mājas un kopā visu to komandu.
priecājos. Ausma Vēvere. Mēs tagad atrodamies Rancēnos, Liepielā 10. Nu, kā nonāca sociālais darbinieks, uzaicināja, ka varot iesklaidēties. Un pirmā sākumā jau braukājām un domāju, ne, nu, kur es atbraucu? Māca to un nekāda rezultāta. Nu, un tā jau, ka nāca līdz pusei, tad jau gan sāk redzēt rezultāts, kā tur notiks un kā tur būs. Un tad jau viss aizgāja. Process bija ļoti interesants, jo mēs tajā nesapratām vispār neko. Un, kad arī izrāde tapa, mēs vispār nesapratām, ko mēs tur esam izveidojuši. Katreiz atbrauc meitenes un mēs darām kaut ko citu. Nu, pilnīgi kaut kas nesaistīts. Bet viņas jau zināja visu, kāpēc mēs esam putni, kāpēc zvēri, kāpēc zirgi un kas tik mēs tur nebijām. Un mēmo šovu rādījām. Un īstenībā izrādi mēs paši redzējām pēc tam, kad bija uzņemts video. Pēc tam, kad bija divreiz izrāde atrādīta, mēs redzējām un sapratām, par ko tie cilvēki raudāja, par ko viņi priecājās un par ko bija nesaprašanā. Un tad mums arī skrēja šermuļi, ka tur tiešām var saskatīt Sibīrijas izsūtīšanu. Tur visu, ko varēja, kas savu sāpošo problēmu tur varēja saskatīt. Un ne tikai sāpošo, arī prieku tur varēja redzēt. Un tās meitenes jau no sākuma jau zināja. Laima Jansone atbrauca vienā no pirmajām reizēm. Vairāk viņas nebija. Beigās jāliek izrāde kopā, meklējot tos vārdus, ko mēs tajā pirmā reizē dziedājam. Veram burtnīcu vaļā, ņemam vārdus. Izrādās tā ir izrādes noslēguma dziesma. Izrāde un pēkšņi gulbi tapa ilgstošā sadarbībā. Un manuprāt, tas, ka izrāde ir tāda, kāda viņa ir beigās, kāds ir rezultāts, un tas bija principā divu vai pat trīs gadu līdz tam tāds pazīšanās posms ar burtnieku iedzīvotājiem, sociālajiem darbiniekiem. Un jā, mūsu tāds kopīgs tikšanās, kurās mēs tikāmies un kopā darbojāmies, mācījāmies viens otram uzticēties, iepazināmies. Nu jā, un manuprāt, ka mūsu grupā veidojās ļoti tāda tiešām tīra tāda uzticēšanās viens otram. Un jā, ja manuprāt, ka rezultāts ir tāds, kurā tiešām visi cilvēki, kas piedalījās procesā, ir iesaistīti. Un mēs daudz veidojot šo darbu, domājām par iekļaušanu. Nu, kā mēs varam jebkuru cilvēku, kas ir procesā, jā, kā iekļaut katra domas. Ja mēs katru reizi, kad braucām uz Matīšiem strādāt, mums bija tāds kā rituāls. Mēs aicinājām cilvēkus rakstīt, kas ir viņu brīvība, piederība un atkarība. Esam apkopojot, mums jau bija gan liels tāds materiāls, kur iezīmējās, kas ir tās lietas, kas cilvēkiem nu, tā kā ir nozīmīgas un kas ir svarīgas. Vispār daudz procesā arī aicinājām cilvēkus rādīt kaut kādā veidā savu dzīvi, savus, nu, tāds priekšmets, kas viņiem liekas nozīmīgi sākumā vairāk kas vietu kaut kādā veidā parāda, bet tad arī viņus pašus un ģimeni. Un pakāpeniski meklējām tādas personīgo. Un kaut kad iespējams procesa vidū bija tāds uzdevums, jā, viņiem atnes stāstus, kas viņuprāt ir stāstīšanas vērti. Un no tā arī izrādē ienāca Austra stāsts par gulbiem un arī Halīnas stāsts, ko mēs pēc tam iekļāvām. Jā, mēs, manuprāt, kļuvām viens otram ļoti tādi, nu, svarīgi un nozīmīgi. Un viņas bija tiešām vispusēji tādas cilvēcīgas un svarīgas tās tikšanās. Katru reizi mēs kaut kā aizbraucam tādu uzlādāti. Ejot tālāk,
uznāca negaiss. Un tad mēs likāmies uz nakti, otrā rītā pamodāmies un jūra bija pilna gulbiem. Tas jau bija pirms šīs izrādes, iepriekšējā izrāde, kad bija pa būtniekiem. Mēs nejauši mēs bijām būtniekos un redzējām, ka tajā jauniešu centrā notiek darbība. Pazīstama mums meitene pienāca, viņa saka, oj, tur ir ļoti interesanti, jūs taču varētu nākt. Nu, paraustējām plecus un domājām, nu aizies, paskatīsimies, kas tur notiek. Nu, un tad mēs aizgājām, piedalījāmies tevi pa burtniekiem. Un tad jau, kā saka, bija āķis lūpā, gribējās vēl, un tā kā nākošo jau dzirdējām. Tad, protams, mūs paziņoja tanī reizē kaut kā, Rensen mums ir faktiski tuvāk nekā burtnieki. Un Rensen sociālā meitene paziņoja, ka vod būs tāds akal projektiņš. Pasākums. Jā. Brauksit? Jā, brauksim. Un tā tas aizgāja. Nu jā, tā likās, nu tā viss bija salikts tā kā pa gabaliņiem. Bet pēc tam jau, kad sāka veidoties viss kopā, tad mēs aptvērām, to vajadzēja tāpēc, ka viņš būs šajā posmā, to vajadzēja tāpēc, ka viņš būs te. Nu tāpēc tam tas tā kopībā. Sākumā mums likās, nu to padaram, nu tā. Bet tas bija labi. Nevarējām no sākuma savilkt kopā visu, pēc tam tik nāca apskaidrīt. Kad tu izeji cauri, kad tu izjūti to, tad vārds sakot, tas ir viss sākot Latvijas laiks. Sākot ar sākumu, pēc tam ar to visiem tam nebūšanām, kā mēs sakam, prihvatizācijām, visām tam atkal bezdarbiem, visā tā izmisumam. Ka mums tā izrādē bija kuģis, ka brauca projām, ka viena daļa aizbrauc un neatbrauc, viena daļa tomēr atgriež. Nu, tā doma jau, kā saka, viss Latvijas orvijās. Nu, tā mēs to sapratām. Kad izsludināja tos 100 gadus konkursus pirmajā tūrē, un mēs kaut ko tur iesniedzām, kas jau arī bija par laukiem braukt un strādāt ar cilvēkiem, un viņi noraidīja to tajā pirmajā tūrē, man liekas. Un tad man kāds no, neatceros kas, bet nu, tam, kam bija tāda sajūta, ka ir zināšana par to, kam dod, kam nedod, teica, ka nu, jā, tur jau tikai baltās piedurknēs nu, un ozo lapu vainagiem galvās kaut ko atbalstīs. Un tad uzradās, man liekas, ka tajā pirmā tūrē vēl nebija tas, es esmu Latvijas auglis, un tad viņš uzradās, un tad mums likās, nu jā, nu, tas tad tagad būs tur Rīgā, tur kaut kādi lielie tur pingvīnu kostīmos, jā, tur tad svinēs tos svētkus, bet kur tie īstie cilvēki, kas ir tas zemes un tautas spēks un tā kaut kāda tā īstā identitāte, pie viņiem varbūt aizvedīs, kas pāri paliks, vai atkal aizvedīs, ko Rīgā tādu krutu tagad smalku ir saražojuši. Un tāpēc bija nu, tas, ka vajag vienkārši braukt un bez tādas zināšanas, jā, nu, man liekas arī, ka viss te saka, nu, mēs nezinājām jau, ko jūs darat, bet jūs jau zinājāt. Nu, muļķības, man liekas, nu, nezinājām arī, nu, neviens tajā procesā kaut kādu tieši, kas tur tajā rezultātā būs, jo mērķis bija to visu paņemt no tiem, to viedumu no tiem, tos burtnieku tīstokļiem sākot, visu to gudrību no tiem cilvēkiem pašiem. Un tad no tā vienkārši jā, salikt kopā, lai tas ir viņu stāsts, nevis mēs tagad atbrauksim un tāsīsim kaut kādu savu stāstu. Un arī par to, ka jā, un tāpēc ar to sociālo dienestu, ka nu, ka tur tad ir varbūt tas, nu, tās tas spīdošās acis un baltās piedurknes varbūt retāk, jo dzīvē visādi iet, un tad likās, jā, nu, ja tie cilvēki varēs arī uzvilkt to balto blūzi, ja, un nodejot to izrādu un jūsties tam visam piederīgi un priecīgi, nu, ka tad būs tie tādi valsts tie svētki. Un tā viena no Krievijas rakstīja recenziju pēc video, un bija tas projekts, un tad viņi arī teica, ka nu, veids, kā patiešām svinēt svētkus, nu, tā kā ārpus tiem oficiālajiem rāmjiem, nu, viņi tā ieraudzīja, lai gan viņa pat nebija, nu, tur tāds īpaši daudz tā konteksts. Tā kā tas, man liekas, bija tas svarīgākais, un arī tas, ka pierādīt, ka netop, ka kaut kādi tie sociāli orientēti projekti, viņi nav, nu, tā kā kaut kādi tur... Nu, ka tas rezultāts ir tāds, ka, nu, brāķis, nu, ne brāķis vien, bet tas rezultāts nav
nekas īpašs. Nu, tas tikai tāpēc, lai tiem cilvēkiem padarboties. Un tas mērķis bija tomēr izdarīt tā, lai saprotu, ka, nu, ka tur tad tāda nu, normāla māksla topa, kas var kvalificēties tajā profesionālā kontekstā. Un tāpēc tā dejas balva, ko Gulbi saņēma, tad bija tāds tā kā, ā, tomēr nu, spēja noticēt pat tā jauktā žūrī, kam varbūt pavisam nu, šie cilvēki ķermeņi neliekas īstie dejotāji ķermeņi, bet vienalga. Visu to novērtēju, un tas, tad, man liekas, arī, ko gribējās kaut kā pierādīt ar to. Ka... Balvu saņem un pēkšņi Gulbi. Paldies žūrijai. Paldies radošai komandai, kurai pateicoties tika izveidota īpaša dejas izrāde, apvienojot dažādas paudzes, dzīves stāstus, uzdrīkstēšanos un kopā būšanu. Paldies! Nu jā, bet nu ne, nu, vajag taisīt tādas izrādes. Bet droši vien nevajag sākt no tā, ka vajag taisīt tādas izrādes, bet vajag sākt no tā, nu, ar ko tu gribi parunāties, par ko gribi parunāties ar cilvēkiem, par ko gribas kādā kaut kādā kontekstā ietvarā gribas pabūt. Kopā un ko satikt un kāpēc satikt un kas man pašam ir tas, ko es gribu atbildēt. Un tad vēl tie citi varbūt tieši palīdzēs, nu, tāpat kā Rudīts, ka viņi mācījās ļoti daudz, ko to drosmi no tiem pašiem it kā, nu, saviem klientiņiem, kur reizēm liekas, ne, viņam pietrūks dušas, tur es nezinu, aiziet darbu dabūt vai vēl kaut ko nevar saņemties. Un mēs viņi tajā situācijā pēkšņi varbūt var kaut ko daudz vairāk. Nekad nezinu, no kā tu ko var iemācīties, un tas ir tas ceļš iziet ārpus tā burbuļa, kurā tu parasti tā dzīvojies, un tā liekas, nu jā, te ir tas un tas, un tas robežu uzreiz, tāds, ar robežu pārkāpšanu mākslā, ja, tu nevajag tur, tā teikt, plikam zāģēt sev nost kāju, ja, lai tu pārkāptu robežas mākslā. Pie normāliem cilvēkiem arī būs pārkāpts robežas.